Re, viss ēters ir te! Vēl nedēļu līdz 12. janvārim dažādos līmeņos notiks apspriedes par šā gada valsts budžetā iekļaujamajām politiskajām prioritātēm. Tām šogad atvēlēt vairāk nekā 200 miljonu eiro. Un, lai gan ministriju pieprasījumu desmitkārt pārsniedz pieejamo, politiķiem būs jāvienojas tikai par pašu svarīgāko. Plašā Kriša KR sižetā. Neskatoties uz to, ka jaunajai valdībai šis būs pirmais budžets, aizkavēšanās izstrādes grafikā nav plānota, norāda finanšu ministrs Arvils Ašerādens. Jaunajiem nozaru ministriem ļoti straujā tempā šobrīd nākas iepazīties ar savas jomas galvenajām problēmām un vajadzībām, kā arī tā salāgot ar saviem politiskajiem mērķiem. Vēl ir tā teikt vēsturiski, inerts no tā vēsturiskā procesa un nāk jauni ministri jauniem uzstādījumiem. Un vēl īsti tādi īstas, nevienmēr viņi satikšies tas jautājums. Drīzāk bija grūtāk saprast labi tos, teiksim, katras līdzsvaras tarp ministriju vecajiem pieprasījumiem un tas, ko jaunajie politiķi vēlās risināt un kādi jautājumi ir valdības deklarācijā. Jaunā budžeta fiskālā telpa, jeb nauda papildu budžeta prioritātēm veido apmēram 215 miljonus eiro. Tomēr šajā daļā netiks iekļautas aktivitātes, kas saistītas ar valsts ārējo un iekšējo drošību, energoresursu cenu pieauguma kompensācijām, atbalstu Ukrainai un Ukrainas civiliedzīvotājiem, kā arī atbalstu pasākumiem COVID-19 pandēmijā. Līdz ar to pat labi jau var teikt, ka līdzekļi, ko varēs pārdalīt šī gada budžeta ietvaros, būs lielāki nekā 215 miljonu eiro. Kādā apmēra un kādām aktivitātēm, jau konkrētām programmām, pasākumiem tie līdzekļi būs piešķirti, tagad šī diskusija ir sākusies ministru kabinetā. Finanšu ministrs Arvils Ašerādens, kurš šobrīd noslēdz diskusijas ar ministrijām par to prioritātēm, pat labāk plašākas detaļas par budžeta veidošanas procesu atklāt nav gatavs. Viņš vienīgi norāda, pirmais piedāvājums jau šobrīd esot uz galda, un process pašlaik esot konstruktīvs. Krišs Kairis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.